Pilnā sparā notiekošā Madonsvalsts ģimnāzijas ēkas rekonstrukcija kādreizējās otrās vidusskolas ēkā skolas ielā tiek traktēta kā vitāli nepieciešama, jo līdzinējais ģimnāzijas mācību process telpu trūkuma dēļ pašlaik tiek organizēts sešās dažādās vietās. Pašlaik atrodamies pie Madonsvalsts ģimnāzijas, kurā 17 gadus esam pavadījuši kopš tās dibināšanas, taču šeit ir tikai 11 mācību telpas. Mēs esam staigājuši pa visu pilsētu, lai apmeklētu mācību stundas īrētās telpās, lai apmeklētu sporta nodarbības sporta centrā. Mūsu pasākumi ir noritējuši kultūras namā, bet jauno ēku gaidām ar cerību, ka mēs būsim pirmkārt visi kopā, jo tagad kolektīvs ir sadalīts. Šeit vienā ēkā tiks nodrošināts viss. Papildus tam būs moderns aprīkojums, gan infrastruktūra, gan mēbeles, gan iekārtas, lai būtu viena ļoti liela novada ģimnāzija, jo mūs gaida arī novada reforma. Šeit būs bērni no visa jaunā novada un viennozīmīgi tas būs jauns starts ģimnāzijai vēl augstākā kvalitātē nekā tā ir šodien. 28 mūsdienīgi mācību kabineti un sporta zāle, vizuālās mākslas studija un izstāžu telpa, aktu zāle ar romantisku balkonu un tornītis, kas būs pieejams skaisto skatu cienītājiem, ir viena daļa no projektā iecerētā. Kā dzīs būnieks, šis projekts savā ziņā ir kā izaicinājums, jo pārbūves gaitā rodas neparedzēti apstākļi, kuri jārisina, pieņemot izšķirīgus lēmumus ātri un profesionāli. Mums kā jebkurā pārbūves objektā neiet viegli, jo vienmēr atklājās kaut kādi neparedzētāji apstākļi, neparedzēti momenti. Tādējādi projekti vienlaicīgi ar izbūves gaitu ir arī jārisina pārprojektēšanas jautājumi. Līdz ar to kavē izbūves gaitu. Mēs neejam pēc sākotnēji varbūt iecerētajiem termiņiem, bet cenšamies atgūt. Nokavēto. Ļoti grūti ir atjaunot tik senu ēku. Tur ir bijušas daudzas problēmas, taču kādas tās telpas ir, tādas ir, tās visas tiek uzlabotas un ļoti tiek ņemts vērā mans viedoklis gan pie krāsu izvēles, gan pie telpu iekārtojuma. Tiešām mani uzklausa un respektē skolas darbinieku viedokli un par to es esmu ļoti pateicīga. Lai arī sarežģītais COVID-19 pandēmijas laiks būvniecību nav apturējis ne uz dienu, ēkas eksploatācijā nodošanas termiņš iespējams nebūs noteicošais, vai ģimnāzisti mācības jaunajā ēkā uzsāks jau septembrī. Es nelieku ļoti lielas cerības, ka mēs 1. Septembrī tur ieiesim, taču redzu, ka 2020. Gads būs tas, kad būvniecība tiks pabeigta. Un droši vien arī tāda liela steiga augusta beigās, lai pārvāktos, varbūt pat nav nepieciešama, ja 31. Augustā būvnieks sola nodot eksploatācijā, tad mēs tur 1. Septembrī viennozīmīgi nevaram uzsākt darbu. Līdz ar to tiek prognozēts, ka jaunā ģimnāzijas ēka durvis mācību procesam varētu vērt nākamā gada janvārī. Jāpiebilst, ka Madonsvalsts ģimnāzijas būvdarbi tiek īstenoti projekta vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana Madons novadā ietvaros. Tā kopējās izmaksas sastāda vairāk nekā 4 miljonus eiro, kas ir Eiropas Savienības valsts budžeta un pašvaldības finansējums. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.